čekstēšana īstenībā, jā, pamanījām. Tā, labdien. Prieks jūs redzēt tik kuplā skaitā. Sveiciens arī visiem tiem, kas vēro mūs tieši saistē. Man ir laba ziņa, jūs varat neko nepierakstīt. Neko. Kāpēc? Tāpēc, ka pēc pasākuma jūs šos te video varēsiet redzēt mūsu mājaslapā, uzskrūlēt uz to minūti, kur dzirdējāt. Var pierakstīt minūti, kurā jūs to dzirdējāt. Tā jūs varat darīt. Lūk, mēs tiešām esam uz šodienu daudz gatavojušies. Bija pat tā, ka mēs pasūtījām arī sliktu laiku, lai būtu motivācija sēdēt iekšā. Diemžēl pakalpojums sniedzējs to piegādāja vakar un atlikums solīja uz nedēļas nogali, bet pārējām lietām vajadzētu būt šodien ideālā kārtībā. Jā, no putna lidojuma tālāk jau pie konkrētākām lietām un stāstīšu tad, kāda izskatās Horizon attīstība, ko mēs esam labi sadarījuši, pie kā mēs strādājam, bet nevaru nepadalīties ar vienu lielu prieku. Vasarā, augustā Horizonam bija jubileja, 25 gadi. Un es smējos, ka īstenībā mums nav viena torte ar 25 svecītēm. Mums drīzāk ir 25 tortes ar svecīti. Kāpēc? Tāpēc, ka Horizons pēc būtības jau šobrīd nav viens produkts, tā drīzāk ir produktu līnija. Mums ir risinājumi mobilajām aplikācijām, mums ir dažādi webiski risinājumi, mums ir kases sistēmas. Tad tā jau ir risinājuma kopa. Un es gribētu teikt, ka un arī tehnoloģijas ir bijušas dažādas. Ja varbūt, nezinu, zālē kāds atcerās vēl DOS apvārsni, kāds izstrādājas ar DOS apvārsni. Ir, daudzi ir, super. Labi, ka nepaņēma balvu līdzi, tad būtu ļoti daudziem jādod. Un tās ir bijušas dažādas tehnoloģijas, un es domāju, tas ir arī bijis viens no priekšnosacījumiem, kāpēc mēs esam šeit tirgu 25 gadus. Un tā tendence būs tāda, ka tās mūsu produktu portfels, viņš tikai paplašināsies uz priekšu skatoties arī. Jo, ko mēs redzam, vai kas mūs ietekmēs nākamajos 25 gados, vismaz tuvākajos 5. Antri jau minēja, ka tā būs mākoņu risinājuma attīstība kā tāda. Un noteikti mums ar vien vairāk mūsu portfelī veidosies šādi risinājumi. Viena lieta vēl, kas ir jāņem vērā kā nozars tendences, mobilitātes paaugstināšanās. Ar vien vairāk mūsu klienti, mūsu lietotāji tās vai citas funkcijas vēlēsies veikt ārpus biroja, ārpus lokālā tīkla, uz lielākām vai mazākām iekārtām, un mums vienkārši arī jāņem vērā šīs tendences. Un es domāju, mūsu risinājumos jūs jau sākat redzēt, kad paplašinās iespējas izmantot tās vai citas programmas iespējas no ārpuses. Mēs runājam par to, ka pasaule neiet vairs uz to, ka būs viena sistēma, kas visas jūsu problēmas atrisinās, ka jums veidojās produkti, risinājumi, un kas ir svarīgi, mums ir jāmāk šos risinājumus savā starpā labi integrēt, lai mēs nepārvadītu datus tur vai citur dubultā veidā, ka šīs sistēmas ir saistītas. Līdz ar šo šie integrācijas jautājumi būs aktuāli arī no Horizon puses. Mēs esam daudz investējuši savu laiku, lai uzlabotu savus integrācijas spējas, un arī kolēģis šodien Sauls Andersons stāstīs par dažādiem piemēriem un iespējām, kā to var realizēt. Jā, es īstenībā uzreiz arī pildīšu tādu kā zāles pārziņu funkciju, lai jūs saprastu, kur šodien kas ir redzams, dzirdams, tad mēģināšu akcentēt saturu prezentācijās. Un vēl ko mēs redzam, kad pasaulē ir tendence vienkāršoties. Un, kāpēc? Pieaug spiediens uz izmaksām, un attiecīgi bieži vien šajās situācijās mēs negribam veidot ļoti sarežģītus uzskaits procesus. Un arī to saka mūsu klienti, vajag vienkāršāk, vajag plakanāk, vajag konkrētāk, un to mēs tā kā esam saklausījuši un arī ņemam vērā savā attīstībā. Otra lieta, kāpēc pasaule tā kā iet tajā vienkāršošanas virzienā, ir ar darba tirgū parādās tā paudze, ko mēs saucam par Y paudzi. Tie ir jauni cilvēki, ka bērnība, jaunība ir pagājuši uz planšetēm, uz vietāluņiem, kas ir pieraduši darīt vienkāršas lietas. Cak, viss. Uzmanība ilgāk par 3 minūtēm, tās jau ir daudz. Ja. Un te īstenībā veidojas interesants konflikts par to, ka
Ir paudzes, kas grib iet detaļās un grib tikt līdz tai būtībai, un ir paudzes, kas tas pa sarežģīt, grib vienkāršāk. Un tā ir vienkārši tendence arī, kas mums ir jāņem vērā, kad pasaule lietas to, ka mēģināt vienkāršot lietas. Un Antra jau minēja un rādīja šo te bildi, tas arī tas, kā mēs skatāmies uz produktu attīstību. Un mums ir sava stratēģija par to, kas notiek tālāk ar instalētiem risinājumiem Horizon, un mums ir sava vīzija par to, kā mēs varam veidot jaunas risinājumus, kas var būt gan mākoņu risinājumi, gan arī hibrīdu risinājumi. Un faktiski es šodien arī parunāšu, ko tad no šīm te ikonām katrā sadaļā mēs cenšamies darīt un attīstīt. Ja mēs runājam par Horizon, tad atkal piebiedrošos Antrai, milzīgs paldies par jūsu komentāriem, kad mūsu kolēģi zvana un prasa, kā tad jums iet un vai jūs ieskat sistēmu. Mēs tiešām skatāmies šos te komentārus un analizējam. Un tas, ko jūs redzat un ko jūs sakat, ir daudzas labas lietas un te ir daži citāti, kad jā, funkcionalitāte ir plaša, ērta un automatizēta, ietaupa daudz laika un darbu. Pieredze maz, bet viss, ar ko saskars, ir daudz ērtāk un vienkāršāk nekā citās sistēmās. Tāpat laikā, protams, ir arī komentāri, kas saka, ir pa sarežģīti. Vajag visu vienkāršāk, ir pa sarežģīti, vienkāršojiet. Un arī ir komentāri par to, ka kvalitāte varētu būt labāka. Pavisam vienkārši, lai jūs varētu paļauties ikdienas darbā uz sistēmas stabilu darbību, ja, kad nav nepatīkam pārsteigumi, kas izsist jūs no ikdienas ritma. Un ņemot vērā šos komentus, tad faktiski, ja mēs runājam par Horizon, tad tas uzsvars tiešām mums ir uzlabot, pilnveidot kvalitāti, lai sistēma ir stabila un nav nepatīkama pārsteiguma, jūs varat paļauties uz sistēmu, kā arī fokusēti strādāt pie noteiktām lietām, kas faktiski vairāk ir uzdevums sakārtot, pilnveidot to, kas mums jau ir, vienkāršot, pilnveidot, noslīpēt, nevis lekt kaut kur vēl kaut kādos jaunos ūdeņos iekšā. Ja mēs... kas tas tāds bija? Tad ar to arī šodien mēs sapulces beidzam. Tāds, ka... Jā, šis arī mākoņu risinājums, starp citu. Jūs iegaumējāt slaidus jau, vai ne? Principā mēs varam pāriet pie vakara neformālās daļas. Pārbaudam, vai strādā? Jā, strādā. Tad runājot par kvalitāti, tas, ko mēs arī esam vairāk ar teikuši arī mūsu klientiem, mēs tiešām drīzāk investējam savu laiku testa apjomu palielināšanā, koda refaktoringā, lai programma būtu stabilāka un jūs varētu drošāk paļauties uz mūsu risinājumiem. Un mēs arī redzam rezultātus, jā. Pieaugot mūsu investīcijām, testu noklājumos, pieaugot mūsu investīcijām koda refaktoringā, faktiski par 20% jau pret pagājušo gadu samazinās identificētās problēmas. Un mēs turpināsim to darīt, mēs turpināsim iet tālāk, lai kļūdas sistēmā ik pa laikam būs, jebkura sistēma kļūdās, arī tas mākoņa risinājums šeit nokritījās. Bet mēs gribam panākt to, ka nav nepatīkamu un tādu negaidītu pārsteigumu. Mēs runājam par A un B kategorijas problēmām. Jā. Tādam nevajadzētu sistēmā būt. Un mēs turpināsim strādāt pie šiem jautājumiem. Ja mēs runājam par tādiem ļoti mētiecīgiem uzlabojumiem produktā pēdējā laikā, es gribētu akcentēt šādas te paveiktās lietas. Jā. Mēs esam pilnveidojuši, uzlabojuši izskatu veidošanas iespējas, un īstenībā tie klienti, kas ir sākuši to izmantot un lietot, ir atzinīgi novērtējuši. Jā, kad ir tagad forši, kad izskatus var veidot, saglabāt, un līdz gada beigām uztaisīsim vēl iespēju to, kad jūsu administrators var šos izskatus arī iedot konkrētam lietotājiem. Ja ne tikai pats lietotājs var sevi uztaisīt mīļākos izskatus, lai ātri varētu strādāt ar informāciju, bet arī varēs administrators šīs te lietas definēt un iedot lietotājiem. Kā jau minēju, mēs esam daudz laika veltījuši mūsu integrācijas platformai, paredzot to, ka integrācijas vajadzības tikai un tikai pieaug.
No tādām pavisam jaunām lietām es gribētu teikt, ir viena lieta, kur mēs esam no nulles veidojuši un jaunu izveidojuši risinājumu. Ir tā saucamais Excel spraudnis. Ko tas dod? Jūs varat faktiski Horizon pusē definēt atskaites, un tad ar pogas klikšķi viņas parādās Excelī. Jaukums ir tas, ka jūs jau paši zināt, ka Excels pacieš visu. Ja, tur var uztaisīt. Un problēma tikai tā, ka jūs uztaisat kaut kādu worksheet, kur ir formulas, grafika un vēl kaut kas, lai tos datus atjaunot, tad jūs atkal ejat Horizonā, kopējat, atlasat filtru, nesat uz Excel. Tagad to var izdarīt ar vienu klikšķi, un kolēģi Aiva to arī stāstīs sadaļā Horizon Excel spraudnis. Nu, vēl viena lieta, kur var izmantot Excel spraudni, ja jūs negribat dot lietotājam tiesības uz Horizon, jo viņš varbūt tur ikdienā nestrādā, tad jūs faktiski varat uztaisīt kaut kādu smuku atskaitu Horizon pusē, iedodiet šim te lietotājam Excel, un tie dati viņam būs pieejami atbilstoši filtriem, tiesībām un vajadzībām. Esam arī darbojušies pie budžeta kontrolas. Šodien gan nav atsevišķi stāsti par šo, bet tur ir virkni jautājumi, kurus esam pilnveidojuši. Elektroniskā inventarizācija. Nāk atkal rudens, inventarizācijas laiks, un arī šeit mēs iepriekšējā gada laikā esam slīpējuši, pilnveidojuši, uzlabojuši, optimizējuši. Algu pusē galvenais, lielākais stāsts ir par minimālo stundu tarifu likmi. Un par to šodien stāstīs kolēģe Anita Barbana, vispār un ap minimālo algu sadaļā. Darba laika plānošana arī. Mums ir jauns risinājums, 3 gadus jauns, un arī šajā iepriekšējā periodā mēs esam pilnveidojuši šī te risinājuma funkcionalitāti, bet šodien gan atsevišķi stāstu nebūs par šo risinājumu. Ja mēs runājam par nekustamā īpašuma apsaimniekošanas moduli, tad ir ieviesti pakalpojumu periodi, lai jūs varētu ātrāk un kontrolētākā veidā aprēķināt rēķina informāciju un arī objektu bilances vai māju bilances. Ja, tad mēs esam identificējuši, ka iepriekš jauniem klientiem, kas sāk izmantot šīs iespējas, ir pārāk daudz laika, lai uzkonstruētu savu mājas bilanci. Tad esam krietni atvieglojuši šo procesu, un par to šodien stāstīs sadaļā apsaimniekošana Raita Reina. Tad mums ir tāds risinājums, kas saucās maksājuma automatizācija. Arī pie tā mēs esam iepriekšējā periodā strādājuši, un galvenā ziņa, ka esam pieslēguši klāt valsts kases banku, papildus tām komercbankām, kuras jau šobrīd ir pieejamas maksājuma automatizācijā, un lai vairāk saprastu, ko tad ar šo risinājumu var darīt, tad jums ir jāiet klausīties Mārtiņu Olti par stāstu maksājuma automatizāciju. Šajā gadā esam rūpējušies arī par reverso PVN, pilnveidojuši rēķinu saskaņošanu, par rēķinu saskaņošanas galvenajām iespējām stāstījušies pats sadaļā elektroniski rēķini. Nācis klāt jēdziens norēķina rēķins, ja jums ir piegādātājs, kas mēnešu laikā iesūta vairākus rēķinus, tad norēķina rēķins tas veids, kā šos rēķinus salikt kopā un vienkāršākā veidā apstrādāt. Plus debitoru novērtēšanā arī esam daudz ko likuši klāt un slīpējuši. Par debitoru novērtēšanu jūs varēsiet dzirdēt Mārtiņa Oltas prezentācijā vidējā zālē dienas beigās. Tā, tad par Horizon attīstības plāniem, ko mēs plānojam izdarīt vēl šogad vai līdz pavasara sākumam. Mēs gribam pilnveidot filtru saglabāšanas iespējas. Ja, tie, kas strādā šobrīd un mēģina veidot filtrus, nav tik vienkārši. Ja. Ar trešo reizi varbūt sanāk, bet ar pirmo nesanāk. Bet filtri faktiski ir tas, ko izmanto jebkurš sistēmas lietotājs. Un tāpēc mums liekas svarīgi šos mehānismus uztaisīt tādus, ka vienkārši un intuitīvi jūs varat izveidot savus filtrus. Un tas iet tālāk arī ar mūsu izskatu koncepciju, ka faktiski jūs kā lietotājs vieglā veidā tiekat pie sev ērtā izskata sarakstā. Jā, ko mēs vēl plānojam darīt un pilnveidot? Pamatlīdzekļu reorganizācija. Arī, jāsaka, tur ir daudz, kas uzkrājies pēdējo gadu laikā. Kāpēc ir uzkrājies? Tāpēc, ka pamatlīdzekļu bloks ir viens no vecākajiem. Viņam nav gluži 25 gadi, bet briedumu viņš ir sasniedzis. Jā. Un ir pienācis brīdis, kad esam tā kā gatavi šo te moduli
negribās teikt pārtaisīt, bet pilnveidot, ņemot vērā visas tās vajadzības, ko mēs esam no jums kopā sadzirdējuši. Un gribam finišēt ar komandējumu jautājumiem. Tur faktiski nodalot to stāstu, kad no sākuma mēs saskaņojam vajadzību, ka gribu iet komandējumā, un pēc tam mēs jau uzskaitam šos faktiskos rezultātus, izdevumus, datumus un tam līdzīgi. Vēsturiski komandējuma pieteikums bija sašūts kopā ar faktu, līdz ar to mēs bijām pietiekami neelastīgi tajās situācijās, kad mēs plānojam šādu braucienu, bet Islandē uzsprāga vulkāns, viss bija jāpārmaina, tagad mums jāraportē pavisam kaut kas cits. Un tad tur sistēmā bija problēmas, ko mēs ar šo plānojam pilnveidot atrisināt. Algu personāla pusē atalgojuma nodokļu aprēķina jautājumi tiks sakārtot līdz gada beigām, un mēs vai nu līdz gada beigām, līdz pavasara sākumam arī taisam ļoti nopietnas izmaiņas atvaļinājuma rezerves fondos, kur arī jūs zinat, kad ir iespēja, kur arī daudz faktiski jautājumu, kas rodās no jums un kas nāk pie klientiem, mēs arī gribam šos jautājumus atrisināt un sakārtot, lai uztveramāk mēs varam ieraudzīt, cik tad kādas tad ir uzkrātās dienas pa periodiem, ne pa periodiem, un ko tad darbinieks var saņemt un pretendēt. NIPA pusē gribam pilnveidot, uzlabot pašu līguma kartiņu, kas ir ļoti tāds masīvs objekts, arī noslīpēt, vienkāršot, un par to stāstīs Raita Reine. Un maksājuma automatizācijā tik vien kā jauna ziņa, klāt nāk arī vēl viena banka. Līdz gada beigām DNB arī pieslēgsim pie šīs tieši saites iespējām. Kavējuma naudas. Tie, kas rēķina kavējuma naudas, zina, ka saskarās ar problēmām, ja klients zvana un prasa, kāpēc tam man tur tā kavējuma nauda tāda izveidojās, un tad ir jārokās dziļi, un tur tā informācija nav tik viegli un ātri interpretējama. Tā ir arī tēma, kur mēs zinām un saprotam, kad ir jāpilnveido un ir ielikt mūsu plānos, ka mēs strādāsim vēlākais līdz pavasara sākumam, tad ar šiem jautājumiem tiksim galā. Visbeidzot, iepirkuma līgumu. Iepirkuma līgumu arī gribam no vienas puses vienkāršot, no otras puses uztaisīt atbilstošāk klientu vajadzībām, lai klienti varētu kontrolēt iepirkuma summas gan pa kopējām pozīcijām, gan pret dimensijām, gan pa precēm, gan pa pakalpojumiem, gan pa konkrētajām precēm, nomenklatūrām, ja? Lai mēs kaut ko nepārtērētu vairāk nekā mums bija paredzēts. Tas bija ātrais pārskrējiens pār Horizon padarīto un plāniem uz priekšu. Ja mēs runājam par mākoņu risinājumiem, tad Antra jau minēja, ka Vizmas kopējā stratēģija ir iet uz mākoņu risinājumiem, un Vizmas grupa kā tāda jau strādā, un ir īstenībā pirmie klienti, kas lieto gan ERP un grāmatības risinājumus, gan algu aprēķina risinājumus mākonī. Jāsaka ir tā, ka tā mūsu kopējā stratēģija, vai tas, ko mēs kopā redzam ar grupu, kad līdz Latvijai pirmie šie risinājumi nonāks pēc 5-6 gadiem. Ja mēs runājam par grāmatvedību un par algu aprēķinu kā tādu. Tāpat laikā mēs jau mūsu portfeli papildinām ar citiem risinājumiem, un Antra jau minēja EasyCrute risinājumu, kas lieliski papildinās mūsu personāla vadības risinājumu. Tas, ko es gribētu par mākoņiem vēl runāt, kad mēs redzam, ka mākoņi risinājumi varētu palīdzēt iekonomēt daudz naudas elektronisko rēķinu aprits jautājumos. Jo Norvēģijā, Skandināvijā ir mākoņu risinājumi, platformas tieši elektronisko rēķinu apritei, kuras mēs šobrīd arī ar kolēģiem pētam un vērtējam, vai šīs tehnoloģijas, šos risinājumus mēs varētu piegādāt Latvijā. Un ko tas dotu? Var ietaupīt apmēram šādu summu gadā tautsaimniecībā. Par to, kā ietaupīt 300 miljonus, ja jūs gribat uzzināt atbildes, tad nākat uz manu prezentāciju par elektroniskajiem rēķiniem. Un tas, ko es arī tur stāstīšu, kad faktiski ir divas lietas. Viens ir šie e-rēķinu piegādes kanāli, kur mēs redzam, ka mēs varam izmantot jau esošās tehnoloģijas risinājumus Skandināvijā. Un ir pēc tam šie paši rēķinu skaņošanas, validēšanas procesi, kas jau ir šobrīd pieejami Horizon risinājumā, un kurus mēs arī plānojam pilnveidot un attīstīt nākotnē. Un par to stāstu tad detaļas būs manā prezentācijā par elektroniskiem rēķiniem.
Ja mēs runājam par hibrīdu risinājumiem, jau šobrīd klientiem ir pieejami hibrīdu risinājumi, kas ir veidot no mobilajām aplikācijām un mākoņu risinājumu ārpusē, kas ir integrēts ar Horizon. Izklausās beigas sarežģīt, bet hibrīdu risinājumi. Un tā ir iespēja saņemt preces, piefiksēt saņemšanas brīdī, kādas preces tad man ir atnākušas, un es arī varu no mobilā telefona veikt preču kustību. Un par to, kurā procesa solī tad šīs iespējas mēs redzam, stāstīs kolēģis Raivis Bīskaps sadaļā efektīvu krājumu vadību. Tātad pa pilnu procesu, kā mēs varam efektīvāk pārvaldīt krājumus un kurā brīdī mēs varbūt arī varam izmantot mobilās aplikācijas. Tā, visbeidzot, es skrienu, jā. Visbeidzot, Antri jau minēja par pašapkalpošanās, un tas tiešām būs pieejams gan kā instalēts risinājums jūsu infrastruktūrā, gan arī kā hibrīda risinājums. Jāsaka, koncepts par paškalpošanās viņš nav ļoti jauns. Jā. Jūs paši atceraties, liela daļa atcerās tādas lieliskas limonādes mašīnas, kur varēja pieiet klāt, nolikt glāzi, neviens neuztraucās par slimībām un kaut kādām vīrusu infekcijām. Varēja ielikt, iemest, uzsist īstajā vietā, tad varēja pa brīvu saņemt, jā, izdzert, nolikt apakaļ un nākamais atkal paņemt. Tā ir paškalpošanās pēc būtības. Mēs neturam pārdevēju, mēs noliekam automāti, kas tās funkcijas veids. Un mēs redzam mūsu sadzīvē ikdienā, kad šī tendence arvien attīstās. Veikalā, jūs ejat iekšā Maksimā vai Rimī, pēkšņi pārdevējs pazudis. Jā, pašam jāņem ārā maisiņš, jāmēģina tos lokus kaut kā tur atpazīt, ar 6. reizi sanāk, jā. Bet ir preces, ar kuras uzreiz var atpazīt ļoti elementāri un ātri. Un tas ir veids, kā faktiski vairuma tirgotāji cenšas minimizēt savus izmaksas un laiku, fokusējoties uz svarīgāko saturu veikalā, nevis uz to procesu, kā mēs apstrādājam apstrādājam klienta iepirkumu groziņu. Degvielas uzpildes stacijas, jā. Ļoti daudzās jūs vairs pat neredzat, kas tur iekšā sēž. Ja vien negribat nopirkt smalkmaizīti un kafiju. Jā. Pēc būtības degvielas vajadzībām ieiet, samaksājiet, brauc prom. Internetbanka. Kurš no jums pēdējo reizi kaut kad bijis uz banku? Klātienē. Neviens? Tik traki jau ir. Lūk, jā, te ir atbilde, jā. Labākajā gadījumā sazvanaties, ja ir problēmas. Bet principā savas darbības jūs varat veikt netraucējot banku. Vienkāršākās darbības, protams. Un arī vēsturiski mēs 10 gadus atpakaļ izstrādājām paškalpošanās risinājumu webā. Un jāsaka, ka tāds viņš mums bija. Tomēr laiks mainās. Daudz, kas ir mainījies 10 gadu laikā. Es jau pieminēju šo stāstu par Y paudzi. Tādī brīdī, kad šo risinājumu mēs rādām 20 gadus jauniem cilvēkiem, viņi saka, kas tas tāds ir? Kas man te ir jādara? Kur ir poga laika vai šēra vai kaut kas tam līdzīgs atpazīstams? Nāk jauna paudze, kas ir pieradusi strādāt uz daudz vienkāršākiem saskarnēm. Protams, pirms 10 gadiem man bija Nokia ar pogām. Tagad visiem ir viedtālruņi, tabletes, planšetes, un tās ir pilnīgi savādākas iespējas, kā strādāt ar sistēmu. Un trešā lieta, protams, tajā laikā, kad mēs sākām, tās bija jaunākās, modernākās tehnoloģijas, pēc 10 gadiem tās ir vecākās un nemodernākās tehnoloģijas. Līdz ar to mēs esam pieņēmuši lēmumu pēc būtības lēnāk garā slēgt mūsu paškalpošanās esošo webu laukā, tā vietā piedāvājot citu jaunāku, modernāku risinājumu mūsu klientiem. Un ko mēs paredzam, kad šajā risinājumā būs vēl vairāk iespēju, mēs, protams, pārnesam esošās iespējas uz jauno platformu un paredzam, ka ar laiku tas pielietojums tikai un vienīgi paplašināsies. Mēs paredzam, ka jūs kā klienti arī varat veidot savus individuālās aplikācijas. Ja jums ir kaut kas ļoti specifisks un individuāls, un jums ir varbūt mājās cilvēki vai partneri, kas ir gatavi to veidot, mēs to paredzam, jo arhitektūra ir veidota uz mikroservisiem. Tas nozīmē, ka katru faktiski šo aplikāciju jūs varat uzlikt uz platformas, noņemt no platformas, un tas netraucē visu pārējo dzīvi.
Un jā, šis risinājums arī būs mākoņu gatavs. Mēs paredzam to, ka nākamā gada sākumā ar pogas spiedzienu jūs varēsiet palaist šo risinājumu, neko neinstalējot uz saviem serveriem. Jā, tāda būs jūsu interesi. Un, protams, responsīvs dizains. Mēs paredzam to, ka lietotāji varēs lietot šo te risinājumu aplikācijas no telefoniem, no planšetēm, no lielākiem ekrāniem, ja tas ir vajadzīgs. Tiklīdz mēs risinājumu liekam kaut kur ārpus mūsu organizācijas, tad, protams, ļoti kritiski svarīgi ir drošības jautājumi, un tāpēc mēs pievēršam šeit ļoti lielu uzmanību, un uzticamības. Ja tas ir plašam lietotāju skaitam, tad tam ir jāstrādā perfekti, bez ierunām, bez problēmām. Un no izstrādes puses mēs tiešām pievēršam lielu laiku tieši šim te procesiem, drošībai un piegādai. Lūk, pāris vārdos augsta līmeņa ceļa karte. Šobrīd mēs strādājam pie personāla jautājumiem, un šobrīd jau ir pieejama iespēja paskatīties savu algu lapiņu, pieteikt un saskaņot atvaļinājumu, un dienas otrajā pusē Valērija Savina, Makijenko, es atvainojos, to arī parādīs dzīvajā. Plus, tad, kad būs pusdienu pārtraukums, mums šeit ir tāda sadaļa pusdienas un individuālās sarunas ar ekspertiem un konsultantiem. Tas notiks tur aiz sienas, un jūs varēsiet pienākt klāt pie saviem konsultantiem, ekspertiem, uzdot jautājumus. Jūs arī varēsiet pienākt pie mūsu galdiņa, kur būs hop, un paskatīties, kā tas strādā, paspēlēties. Jā, bet sākam ar šiem te jautājumiem. Gada beigās izveidojam to, kas saucās darbinieku profils, vadītāji, kokpits, lai viņš redzētu, kas notiek ar viņu darbiniekiem, negūt informāciju. Pēc tam iesim uz priekšu ar mācību, saskaņošanu un rīkojumiem un citiem pieteikumiem. Un šī gada beigās mēs plānojam realizēt rēķinu saskaņošanas iespējas jau uz HOP platformas. Un tad secīgi komandējumi, materiālo resursu kustību, kas ietvers gan pamatlīdzekļu, gan krājumu norakstīšanu, visu mēs redzam šajā sadaļā iekšā. Darba laika uzskaita, līguma saskaņošana, autotransports, laika ievada pa funkcijām, darba laika plānošana un atskaits un hortāli. Un tas, ko es arī gribu teikt, kad mēs šo te piegādi paredzam kā paralēli piegādi, respektīvi, ja kaut kas, piemēram, jūs aprīlī izdomāsiet palaist web risinājumus, tad tas, ko jūs varēsiet darīt, šīs lietas jūs varēsiet jau darbināt HOP platformā, un ja jums būs, piemēram, darba laika uzskaita, ko jūs jau darbinat webā, jūs varēsiet turpināt strādāt webā, un faktiski lietotājs vienkārši varēs pārslēgties starp šiem diviem ekrāniem uz veco saskarni. Ja? Līdzīgi kā Svetbanka mainīja internetbanku. Ja? Bija jaunā, un tad jūs varējāt noklišņāt un paskatīties, kā tas tajā vecajā izskatās. Lūk. Un piegādes veidi būs divi. Ja? Šobrīd mēs varam piegādāt un instalēt jūsu infrastruktūrā. Nākamā gada sākumā mēs paredzam, ka tas var būt kā hibrīda risinājums, respektīvi pati aplikācija un platforma griežās mākonī, un jūs faktiski savu Horizon pieslēdzat tikai šim mākonim klāt. Tā ir jūsu izvēle, kuru no ceļiem jūs gribat iet. Visbeidzot, es gribu pateikt milzīgi paldies pirmaklājumiem. Antri jau pieminēja. Milzīgs paldies tiem klientiem, ar kuriem mēs esam šo pirmo saturu veidojuši. Tā bija ļoti interesanta pieredze, es ceru arī mūsu klientiem. Un ir lieliski, ka mēs to darījām kopā. Es domāju, tas būs lielisks rezultāts un tā būs lieliska sistēma. Un jā, tad ieskats būs vēlāk, jūs varēsiet aiziet paši paskatīties vai arī atnākt un paklausīties Valērijas prezentāciju pulkstenis 14:30. Tā. Tad katram jums ir dienas plāns. Izvēlēties sev interesantākos blokus. Diena ir veidot tāda, kad sākumā ir ļoti, ļoti, ļoti intensīvi, un tad lēnām atslāpsim. Tad pirciešana, ja? Tas no sākuma karstums, un tad un noteikti pildiet anketas, un beigās metiet stikla burkās. Paldies, lai jums jauka diena!